Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Jāņa evaņģēlijā 10. Nodaļā no 11. Līdz 16. Pantam, kur Jēzus saka: Es esmu labais gans. Labais gans atdod savu dzīvību par avīm. Algots gans, kam avis nepieder, redzot vilku nākam, pamet avis un bēg, un vilks tās sakampj un izklīdina, jo algādzim avis nerūp. Es esmu labais gans, un es pazīstu savas avis, un avis pazīst mani. Tāpat kā Tēvs mani pazīst, un es pazīstu Tēvu, un savu dzīvību atdodu par avīm. Man ir vēl citas avis, kuras nav no šīs kūts, arī tās man jāatved, un tās dzirdēs manu balsi, un būs viens ganāmpulks un viens gans. Debes Tēvs, mēs pateicamies par Tavu žēlastību un vadību līdz šim brīdim, ka mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atder mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Ir būtiski pamanīt, ka līdzība un piemērs par labo ganu Jāņa evaņģēlijā seko uzreiz aiz notikuma par aklā vīra dziedināšanu. Kā atceramies, tas bija stāsts par grēka patieso dabu un tā ietekmi, tā reālo ietekmi uz cilvēku dzīvēm. Ja atceramies, Jēzus vēlējās parādīt, ka īstā problēma nav aklā vīra aklums, bet gan varas pozīcijā esošo cilvēku apzināti vai neapzināti radīts filtrs, rāmis, trafarets, ar kā palīdzību pēc noteiktiem kritērijiem pārējos var sadalīt noteiktās kategorijās. Tā, ka viena daļa no viņiem kļūst mazāki, nesvarīgāki, necienīgāki, grēcīgāki par pārējiem. Jēzus vēlējās sacīt, ka grēka būtība ir tajā, ka mēs izdzīvošanas nolūkos savu stāvokļu nodrošināšanai veidojam netaisnas, citu cilvēku dzīves paralizējošas un ierobežojošas sistēmas. Lai lūk, pasludinot viņus par grēciniekiem, vienlaikus pasludinātu savas tiesības lemt par šo cilvēku likteņiem. Un tādā ziņā mēs visi esam akli, un mums visiem ir nepieciešama dziedināšana. Taču farizejiem Jēzus sacītais toreiz ļoti nepatika. Vai tad arī mēs esam akli? Jēzus tiem sacīja: ja jūs būtu akli, tad jums nebūtu grēka, bet jūs sakāt, mēs redzam, un jūsu grēks paliek. Šeit vietā atcerēties, ka farizeji bija sava laika dievbijības etalons. Viņi pārzināja rakstus, viņi rūpējās par savu garīgo pareizību un šķīstību. Pietuvināti vienkāršai tautai, viņi bija iemantojuši autoritāti ļaužu acīs, baudīja viņu uzticību un šķīst un atzinību. Ja nu kādam varēja uzticēties, ja nu kādam varēja jautāt padomu un garīgo vadību, tad tie bija farizeji. Viņi de facto bija kļuvuši par vienkāršās tautas īstajiem ganiem un garīgajiem aprūpētājiem. Un tomēr kaut kā bija noticis tā, ka viņi vienlaikus bija kļuvuši par vienu no galvenajiem
šīs grēka sistēmas uzturētājiem. Un tādēļ arī Jēzus līdzība un piemērs par labo ganu. Citiem vārdiem, ja tu iepratim kādam esi nonācis varas un privilēģijas pozīcijās, tavs uzdevums cita starpā ir ik pa laikam godīgi atbildēt uz dažiem jautājumiem. Kā es īstenoju savu varu? Kādēļ tieši tā? Kāds ir mans nolūks? Kādas ir manas attiecības ar manā atbildībā esošajiem cilvēkiem? Un ir vienalga, vai runa ir par ģimeni, vai darbu, vai baznīcu, vai valsti, jo visur, kur cilvēki pulcējas kopā, agri vai vēlu, izveidojas pakārtotas attiecības. Agri vai vēlu rodas jautājums par varu, autoritāti un tās izmantošanu. Mēs redzam Jēzus pretstata labo ganu algotajam. Kas ir galvenā atšķirība viņu starpā? Vispirms tā ir attieksme pret ganāmpulku. Un šo attieksmi Jēzus raksturo ar trim ļoti konkrētām iezīmēm. Pirmkārt, labais gans par savām avīm ir spējīgs atdot savu dzīvību. Otrkārt, viņam rūp viņa avis. Un treškārt, viņš tās pazīst. Ļoti skaidri un saprotami. Pazīt cilvēkus, protams, vajag. No tā galu galā ir atkarīga mūsu izdzīvošana. Tieši tādēļ mēs spējam just otra cilvēka emocijas. Tieši tādēļ mēs diezgan daudz nodarbojamies ar minējumiem un pārdomām par līdzcilvēku nodomiem, ko viņš domā, kā viņš jūtas, ko viņš tagad darīs, kā tas skars mani un manas intereses, un tā tālāk un tā joprojām. Mēdz sacīt, ka arī ienaidnieks esot jāiepazīst pēc iespējas labāk. Cilvēku iepazīšana droši vien ir ābecis patiesība arī, piemēram, tirdzniecībā. Nezinu, vai klients ir pārdevēja ienaidnieks, taču klienta intereses, vajadzības, vājības tiek pētītas un studētas visos iespējamos veidos. Kā jūs zinat, tieši tādēļ viena no bagātākajām biznesa kompānijām mūsdienās ir Google, informācijas meklēšanas programma internetā. Jo tas, ko tu vienatnē meklē interneta dziļumos, ļauj saprast tavas patiesās intereses un līdz ar to tavu dziļāko būtību. Un attiecīgi palīdz tirgotājam tev piedāvāt tieši to, ko tavs sirds kāro. Tātad atšķirība starp labo ganu un algādzi nav tikai attieksmē pret avīm, bet arī motivācijā. Kas man liek rīkoties tā vai citādi? Jo, redziet, es varu censties iepazīt līdz cilvēkus divu iemeslu dēļ. Vienā gadījumā, lai zinātu, kā pēc iespējas labāk palīdzēt, atbalstīt. Bet otrā gadījumā, lai zinātu, kā pēc iespējas efektīvāk kontrolēt un manipulēt. Un tas nav viens un tas pats. Pirmajā gadījumā cilvēku savstarpējās attiecības ir atvērtas, uzticēšanās pilnas. Viņi brīvi komunicē savas vēlmes, savus nolūkus, ja nepieciešams piedāvā vai lūdz savstarpēju palīdzību. Bet otrajā gadījumā visticamāk patiesu sirsnīgu attiecību nemaz nav. Nolūki ir slēpti,
tie netiek līdz galam izpausti. Cilvēki cenšas iespaidot viens otru bez savstarpējas piekrišanas. Jēzus skatījumā labais gans ne tikai pazīst savu savis, bet arī ļauj savām avīm pazīt sevi. Tas process ir apusējis, jo tikai tā starp cilvēkiem var veidoties uzticēšanās pilnas attiecības. Tikai tā var veidoties veselīga līdzās pastāvēšana un sadarbība. Bez pazīšanas nav uzticēšanās. Bez uzticēšanās nav sadarbības. Bez sadarbības nav sabiedrības. Bez sabiedrības nav cilvēka. Jo, atceramies, Dievs raudzījās uz pirmo cilvēku un teica, nav labi cilvēkam būt vienam. Es darīšu viņam palīgu, kas būs tam līdzās. Un lai arī visbiežāk šos vārdus attiecina uz laulības institūciju, tajos ir izteikta daudz universālāka patiesība. Būt cilvēkam nozīmē dzīvot sabiedrībā kopā vienam ar otru. Tikai tā mēs spējam izdzīvot. Tikai tā mēs spējam augt un veidoties par cilvēkiem. Tikai tā, būdami patiesi klātesoši viens otra dzīvēs un palīdzot viens otram, mēs varam attīstīt mūsos ielikto potenciālu, Dieva tēlu un līdzību. Labais gans ne tikai pazīst savu savis, viņam tās rūp. Algots gans, kam avis nepieder, redzot vilku nākam, pamet avis un bēg. Vilks tās sakampj un izklīdina, jo algādzim avis nerūp. Bet kādēļ, lai mums vispār rūpētu cilvēki līdzās? Un atkal iemesli, dziļākā motivācija var būt ļoti atšķirīga. Zīmīgi, ka vēl viena reize, kad Jāņa evaņģēlijā tiek minēts šis vārds rūpēt, rūpēties, būt ieinteresētam, ir gadījums ar Mariju Magdalēnu un Jēzus kāju svaidīšana ar eļļu. Kā atceramies, dārgā nardu eļļa, jauši vai nejauši, tika izliet uz Jēzus kājām, par ko savu neapmierinātību izrādīja Jūda Iskariots. Kādēļ šo svaidāmo eļļu nepārdeva par 300 denārijiem un naudu neizdalīja nabagiem? To viņš nerunāja tādēļ, ka viņam rūpēja nabagi, bet tādēļ, ka viņš bija zaglis. Pārraudzīdams kopīgo naudu, viņš piesavinājās saziedoto. Jā, no vienas puses Jūdam patiešām no sirds rūpēja radusies nepatīkamā situācija. Bija iztērēta dārgā nardu eļļa. Viņš izteica savas bažas, savus novērojumus, savu vērtējumu. Varētu teikt, lūk, cilvēks, kuram nav viena alga. Un tikai vēlāk atklājās viņa patiesā motivācija. Viņam nerūpēja ne eļļa, ne nabagi, viņam rūpēja nauda. Turklāt vienā aspektā, lai varētu to piesavināties. Protams, šeit varētu jautāt par kaut kādu tālāko motivāciju. Varbūt viņam bija daudz cēlāki, vēl tālajošāki mērķi. Varbūt viņš zaga, lai finansētu revolucionārus cīņā pret nīstajiem romiešu okupantiem un apspiedējiem. Taču arī šeit brīvība, kas iegūta ar nabagu apzagšanas un citu apspiesto ļaunprātīgas izmantošanas palīdzību. Šāda brīvība būs tikai ilūzija. Tā tikai citā formā turpinās iepriekšējo verdzību un tirāniju.
Tāpēc Jēzus atgādina, ka rūpes par līdzcilvēkiem nav patiesas, ja tās tiek īstenotas tikai tādēļ, lai varētu turpināt viņus ļaunprātīgi izmantot. Jo līdzīgi vergturis rūpējas par vergu tikai tik tālu, lai tas nenomirst badā un ir spējīgs strādāt un sagādāt saimniekam peļņu. Līdzīgi kārtīgs zemnieks rūpējas par savu traktoru un uztur to kārtībā. Taču jebkurā gadījumā gan vergs, gan traktors ir tikai līdzeklis. Un kad nu līdz galam nolietojies vai salūzis, nu tad izmetams, pametams vai nomaināms. Kādēļ algādes ieraudzījis vilku nākam, pamet avis un bēg? Nu tādēļ, ka labi zina, kamēr vilks plosīs ganāmpulku, man būs laiks aizbēgt pēc iespējas tālāk un palikt dzīvam. Jo mana dzīvība pret ganāmpulka dzīvību. Vai tad mana dzīvība nav vērtīgāka par citu dzīvībām? Retorisks jautājums, vai ne? Taču ne Jēzum. Jēzus dzīvības un nāves jautājumu neuzlūko no indivīda jeb ego perspektīvas. Viņš uz to raugās caur mīlestības prizmu. Dzīvības jeb dvēseles, kā var tulkot grieķu vārdu psihē, dzīvības jeb dvēseles vērtīgumu nosaka mīlestības klātbūtne vai tās trūkums. Ko Jēzus domāja līdzībā par ganu sacīdams, ka pretēji zaglim viņš ir nācis, lai cilvēkiem būtu dzīvība un pārpilnība? Ko viņš ar to domāja? Nu, ja par avīm, visticamāk tām pietiek, ja ir zaļas ganības, daudz ūdens un kāda aizsardzība pret plēsīgiem zvēriem. Bet mums cilvēkiem, vai mums pietiek tikai ar ēdamo, dzeramo un pasargāšanu no apkārtējās vidas briesmām? Mums cilvēkiem ar to nepietiek. Mums ir nepieciešams kaut kas daudz nozīmīgāks. Kāds amerikāņu teologs raksta, dzīves pilnība mūsu gadījumā ir nedaudz sarežģītāka. Protams, mums nepieciešams ēdiens un dzēriens, mums ir vajadzīga atpūta un miegs. Taču iespējams vairāk par to dzīves pilnībai mums ir jāzina, ka esam mīlēti, ka esam vērtīgi. Dzīves pilnība nav tikai lietās, kuras mums varētu piederēt, bet gan savstarpējās mīlošās attiecībās vienam ar otru un īpaši ar Dievu. Tādēļ droši vien nav nejauši, ka Jēzus saviem mācekļiem sacīja, mans bauslis ir mīliet cits citu, tāpat kā es jūs esmu mīlējis. Un piebilda, nevienam nav lielākas mīlestības par to, ja kāds savu dzīvību atdod par saviem draugiem. Jūs esat mani draugi. Un visticamāk tieši tādēļ Jēzus izpratnē labais gans atdod savu dzīvību par avīm. Lūk, šeit arī atklājas ne tikai atšķirīgā attieksme starp labo ganu un algādzi, bet arī tā dziļākā motivācija tai vai citai rīcībai. Nav labi un nav pareizi vienam otru ignorēt, atstumt vai kontrolēt un manipulēt. Nav labi veidot netaisnas citu cilvēku dzīves paralizējošas un ierobežojošas sistēmas, lai pasludinot viņus par grēciniekiem, uzmestos viņiem par kaklakungiem.
labāk, pareizāk ir iepazīt, iepazīties, atbalstīt un sadarboties vienam ar otru. Un ne tikai tādu savtīgu, praktisku iemeslu dēļ, jo, lūk, izmantojot līdzcilvēkus, pašam ir vieglāk izdzīvot un iegūt to, kas vajadzīgs vai kārojas. Nē, Jēzus mēģina pasacīt, ka mūsu vērtība ir pašā eksistences faktā. Mēs esam. Tātad esam Dieva gribēti un mīlēti. Un tagad, dažādu iemeslu dēļ, esam nonākuši viens otra tuvumā. Viens otra atbildībā. Nav labi cilvēkam būt vienam. Mēs esam radīti viens otram būt līdzās un palīdzēt. Jo tikai tā var atklāt un piedzīvot patieso dzīves pilnību, kura ir domāta ikvienam, ikvienam Dieva radītam cilvēkam. Āmen.